Periods arī kādi 13 gadi. Jo
savukārt to tendenci mēs varam tikai nu, padomāt, kā nākotnē valstī un pasaulē būs šajā turpinājumā. Tas ir kas Apples skatu tagad? Šobrīd ir gāze, un tas arī ir uz granulām. Nu, uz fosilo. Ja tur ir tā, ka ja nemājam katlus fosilo, tāpēc tiem atlases kriterijiem principā resursu nav iegūt nav iespējams. Tad mēs izkrītam ārā no vispār no sarakstu principā, tāpēc, ka tad visu banku var, ja tā var izteikties, paņem tie, kuri maina uz šo. Jo tur ir ļoti liels īpatsvars vērtēšanā, ja jūs mainat uz fosilo. Ja nemainam... No fosilo, jā. Ok, pareizi. Lūdā, tieši tā. Un te sanāk tā, ka savukārt mums šī sistēma strādā, ir pilnā kārtībā. Nu. Un kādi zinās, ka tieši to nav? Ja ir lēmums, Indra kārto tālāk papīrus, mēs iesniedzam un pēc kādu mēnešu atrunas zinām. Mums jau tad ir jau, teiksim, atklāt septembris, tad ir jāizsludina iepirkums, tas ir mēnesis iepirkums, plus 17 dienas izvērtēšana, kas ir septembris, oktobris, novembris, beidzās rezultāts. Nu, kaut kāds varbūt nebija. Un jāpabeidz prabitatumā 3. jūnijā. Praktiski visi darbi, principā, jāveic pavasarī. Jo atkursa sezonas laikā nekāda katla maiņa principā nevar beigt. Nu, tas būtu baigais izaicinājums mums, komandai spēt to izdarīt. Nu, būs pozitīvi mēģinās, bet es... Redot šos ciklus un šo situāciju, es savu balstu neatbūtu. Teikšu, ka esmu kāds. Jā. Tieši tā. Kolēģi, kurš rauk, ir bijis tiem ar viesaļus? Man ir tāda precizējoša jautājuma. Principā jau konkursa jau šī noteikuma atļauja sludināt iepriekš. Nu, švāk ir sludināt. Bet noteikuma atļauja, tas ir likumība. Jautājums par to, ja tiek saprot, ka mums tāds šī vēlna bijuši, tad jautājums kādā veidā vizītas vienkārši. Nu, tādā nozīmē, ka kāds pirozīm. Es atsaprotu. Nē, nav. Ko tu tādas priekšlikumi bija? Pašā sākumā. Nē, nu, principā jau varēja, teiksim, būt, teiksim, labāk grib, jo konkurs varēja visu tādu vietu. Nē, mēs rezultātus projektēšanas izmaksu rezultātu saņemam. Nu, tas ir projektēšana, bet es aizsmēju uz iekārtām, visām pārējām. Un es gribu bišķi nopanēt, ja tā konkursu iepirkumu, ja mēs šeit lēmjam, vai mēs tādu finansējumu redzētu tam objektam, vai mēs vispār saņemam līdzfinansējumu. Jo, ja mēs sludinām šobrīd, tad mums tāds cipars ir 284,692 lati. Mēs šeit lēmjam par to, vai paredzēt nākamu budžetu 85,67 lati. Jūs ierosināt, ka jūs lūdināt iepirkumu jau metēt būvnieku uz to visu stāvus, jūs ir To jūs varētu darīt, ja jūs pieejat, teiksim, kā finansijas, ja netaupo līdzi. Bez ar iekārt, ja ir šo jautājumu sacīt par noteiktām lietām, kas ir vajadzīgs, tā kā sapsos sistēmas sadalītas, kāpēc ir jūs? Likumdošana nevarēts iespēja sadalīt iepirkumu. Šeit ir divas atšķirības vienas. Un vienu projektu ietvaros divas iepirkumus nedrīkstēsim. Šīs ir divas lietas, kas jau ir nedrīkstēsim. Nedrīkstēsim. Tas ir vienots projekts, kurā piešķir vienotu finansējumu. Un divas iepirkumus un vienu finansējumu neļausim un neatbalstīs. Un iepirkumu birojas to traktēs kā iepirkumu sadalījumu. Ļoti vienkārši. Tā nevar darīt. Ir jābūt skaidriem nosacījumiem, skaidram projektam un vienam iepirkumam un vienam rezultātam. Un tad var strādāt savādāk un nedarīs. Iepirkums mēs nesadalām. Bet nevar būt iepirkums pirms šāpēc, bet vispār šo? Šo? Nevar būt iepirkums. Tas pat praktiski dzīvē notiek. Tāpēc, ka projektātāja apreķins pamatā ir balstīts uz iepriekšējā gada vidējām izmaksām. Ja šīs vidējās izmaksas šobrīd ir kāpušas, tad būvnieks piedzāvā šābrīšu cenas. Nevis pagājušā gada, tad, nu, vidējās. Jā, jāreiz ir tāda vēļa, es domāju, ka tas ir. Kāds ir iegūms? Iegūms? Jā. Kādā ziņā? Nē, kādā ziņā? Tas ir
Varbūt tiešām ir konkursa. Tā ir šitā pārtā, vai tu ejam turpināt ilgas ir šobrīd? Nē, direktori ļoti minimāli orientējās tajā, es teikšu, pilnīgi atklāti, jo tie pamatāji tehniski jautājumi un šaubos, vai direktori pārzina ēku tādā, no tādā redzespunkta, kā energo audits. Bet ja mēs runājam par 17 gadu iespējamo atpelnīšanu, varbūt tās ir primāras vajadzības, to, ko es esmu dzirdējis no tīnošas skolas, tomēr, ka viņiem ir zāle vairāk vajadzīga. Tāpēc to, ko es nepārtraukt, es sporta lauku. Tāpēc es sāku, ka es personīgi savu balsu neatrodu, bet tas ir pašiem jā. Man nepatīk arī šis ministrijas stils, kam tiek izsludināts skaidri apzinoties, ka mācība tagad iesamā būs jāveic šādu veidu darbu, pie tam vēl darbu, kuri pamatā lielākoties ietver sevi apkūst kaut kādus darbus. Nu kā tos var veikt mācību gadu iesamā? Indrē? Jā. Tas tāds filozofiski sanāk, ka dzīvē tas sanāk. Mēs varam novakt, jebkurā mērķi. Mēs varam novakt, jebkurā mērķi. Mēs varam novakt, jebkurā mērķi. Bet sagatavot, līdz ar ministrēt, tev tur daudz. Cik tur jāiemot? Tas man ir darba savu kopā, tas nav... Tas ir ok. Tas nav īsts. Tas ir man kā cikvienās, jebkur sagatavos projekts, tas ir izdarīt darbs, kuru iespējas par kaupriešu vidu. Ļoti daudz ir projekti, netiek apstiprināti, bet tas ir tāds process, ka nevar, jā, nevar kā biznesā, nevienmēr viss veicās. Šeit ir tas pats, tu izdari darbu, tev neapstiprina, tu esi paudzis gudrāk kādā ziņā, bet visi procesi netiek apstiprināti, tā visu laiku ir dzīves. Mēs vienmēr varam kancelēt, pat tad, kad mums ir iepirkuma rezultāts ar cenu 450 tūkstoši. Mēs pārtraucam čau pārstaisīt un izstāju vēstuli, ko mēs nevaram pārcelt uz redzašanu. Bet ja iedod cenu 180? Nesatīju. Ja iedod cenu 180? Ja iedod cenu 180, jo labāk, bet proporcija piešķirmās naudas saglabājās. Un ekonomiskais efekts gadu griezumā paliek. Jo proporcija kurā gadījumā saglabājās, jo viņi tos procentuāli attiecību no tās cenas, kas ir iepirkuma rezultāts. Nē, nu ikur, tas ir tāpēc no samazinās mūsu līdzfinansējums. Līdzfinansējums proporcija, nu viņš proporcijāli paliek. Procentuālā attiecības paliek. Tas ir samazināt pie 60. Nē, viss tāpēc, protams, jo tad samazināsies, es domāju, ka tādā situācijā samazināsies atmaksāšanās termiņš. Viņš jau uz 10 gadiem paliek. Tas jau būtu jau normāli 10 gadus. 15 gadus tā liekas pišķi pa grāvi. Galvenais veids ir, tāpēc ir izsūtāms konkurss ministrijā, un mums ir iespēja pieķerties. Mums ir iespēja pieķerties, jā. Un vienu gadu pārveidu. Es teiktu, ka domāju, ka atņemt resursiem, tas arī tomēr ir stimulējuši. Nu, izmanto gāzi vēl 20 gadus, nu, gāzi mēs nezinām. Ko mums ir grāmatas mums spēc karšot? Ir kādēļ dabūt tāpēc mājās no šajās? Tas ir, nu, cik izmūksā? Tā, kā izmūksā. Tāpat izmūksā, tā. Bet tomēr tās aiziet naudu vietē, ja kāds tiek un vietē. Nē, labi, tā vietē, tas ir baigi velši, bet es zinu, ka paziņam arī siltums augus pārklēt grāmatā kādās identiskas izmūksas. Un vienmēr tev ir jāstrāvā, jā, var jātie otrā nospied kogu un grādu nedēļ ar ko. Vēlības vēl laikā pieaugus. Elektrība, tu pats kāds? Kolēģi, ļoti skaistā diskusija, bet es atgribēju arī iezvaldīt. Rozīšu, kā jūs domājat? Par tīnoši gar šo te apkuri un pārējo ar pašiem te darbiņiem. Izdīvot mašīnu te finansējot no tā viedokļa, ka mēs jau vairākus gadus solam to zāli, tad tā kā vajadzētu pieturēties pie saviem solījumiem. Te jau ir iekšā, ka iekļaus tā zāli. Pašai ērkai ir trākākais, ir sporta zāle, no to, ka katlu māja atrodas pa gabalu, jo
ir zuduma siltumklasē, un ir zuduma pašā katlumājā, jo tā ir bez mēs šokā stāvotī. Tur ir tāda veca vārta, veca zūras, nu, štrunti. Tas jau nevis ir daudz nekāds, kā nav atsās, ko sakāsīt. Tā ir tas malīgs. Jūs tāpēc to provaiks netaisīt, nevis to vietu. Tāpēc ir jābūt smroši. Mēs gatavējām tā varējām. Maksimālā. Rezultāts ir tāds, tagad ir mums lēdums. Man jau komitējas posiet noteikti balsos, ka nevirzīt atbalstīt, neatbalstīt. Bet man arī kaut kā liekas, kad šis darbs ir man tā kā, kaut kā jābūt loģika jā, vairāk. Un zinot arī visu šīs prioritātes, ko mēs arī savā priekšrodežu programmās arī esam minējuši. Man redzēt, arī šis vēl te priešfinansē būs jābūt. Visa šī kopējā līdzību mās, un tādā veidā vietosies mums, kas ir tas budžets, nu viņš nenāks tāpat viegli kā katru gadu. Man jau arī personīgi, mēs neesam komitejā, bet man arī sevišķi, kas prātīgi, arī tev ir tērēt atrastatīvo resursu, tādām vietām ir jau iespējams, jau no labās prakses pēdiņās ir zināms, ka tas tiek veidots. Atvēl to, ko mums mišķīt citā, un tādas teicis. Man tas vietos to komitējas pocītīt, lai izsaka savu vietu. Vēl no tautsēdniecības komitējas visi būtu kolēģi, lai jūs jautājās. Es precizēšu, mums sākumā pašiem, ja jūs tas un viss jāpēc, tas tam reikia, projektiņu. Tālāk ir šīs attiecināmās, neattiecināmās izmaksas. Līdzfinansējums patreiz parādās šie te 85 tūkstoši. Pēc tam, kad ir nodots objekts, tad jūs noteiktā periodā valsts atmaksā iespējušu šo naudu, izējot no noslēgtā līguma ar attiecīgā aģentūras vai tā valstiskā veidojuma, kas mēģinās administrēt šo projektu. Un šo projektu administrēta? Mēs nezinām šobrīd, kāda veida Eiropas nauda būs vispār pieeja, tad mums nav tāds informācijas.
informācijas, vai, piemēram, aktu zālu, kad izglītības iestādēm varētu būt tāda aktivitāte, kas no Eiropas tiek piedāvāta veidot projektus. Un tāpēc tad jābūt visādiem iespējām uzdot, ka tāda aktivitāte var būt, jo tas saistās tieši ar demogrāfiju, ar izglītības, ja šo te kvalitātes paaugstināšanu, iegūšanu, ja, pieejamību. Tā viss tas var notikt, ja? Jo mums jau vispār tikko diezgan sarežģīts šis nākošais plānošanas periods, vai noteikti valstī, ja šī ir te, kas modeli 21+9, kas neizskan, respektīvi 9 lielās pilsētas un 25 bijušais vai esošais tā kā centrs reģionālais, ja? Un tā kā pierīgas novadi, kur nu, būs ļoti jācīnās par katru latnu Eiropas struktūru. Paredzam, ka lielā nauda aizies lielajām pilsētām un mazos atstāsim gan rajonam atvērt. Tā ir tas no. Jā, un šobrīd arī vizuāli tāds ir dodas. Labi, es atļaušu slēgt debatas jau par šo jautājumu un nu, novienoties, nobalsot, protams, par šo lēmumu projektu, lai komitejas locekļi izsaka savu viedokli, dzirdot visu šo informāciju. Lūdzu, kas par šī domas lēmuma projekta? Tālāk virsīšana apstiprināšanai, kurš par? Vai kas par? Nē.